EHR. Divi metri muskuļu precizitātes. Tā, es tev dodu ripu, tu mēģini trāpīt par ripu, bet nemam pa seju. Es esmu pamēģinājis šodien vaniļas. Atļāva vairākas reizes nobučot. Žēl, ka tikai vienu reizi ielika, bet bija forši. Nogols! Jā, kā tu krūti bortā? Labāk nevajag. Nu, lūdzu tev. Pēdējo reizi izmaksāja 2000 eiro. EHR.